pool having the light off? Мама у двери набила. Atvainojiet, bet es joprojām gaidu biļeti. Halo, jūs tur aizmidzis esat? Jūs man atskaitījāt neprecīzi atlikumu. Lūdzu, pārskaitīt. Salonā ir pār. O, sveiks, seksīgās. Negribu iepazīties. Pēc darba ko? Es vēlētu labiet dienu braukt. Vienu biļeti varētu palūkt. Nākamā pietura – Rojas iela. Atvainot, varat lūdzu braukt mīrīgāk, man ir bērns ratiņos. Nākamā pietura – Vainodes iela.
Var jau arī normāli bēst. Es esmu kāds šumakars, vai? Drunk? Could you make a little effort? Nākamā pietura. Centrāla kapi. Nākamā pietura – Klaipēdes iela. Pietura – Ventas iela. Atvainot, varat lūdzu braukt mīrīgi, kur ir bērns ratiņos? Nākamā pietura – Palangas iela.
one short hop ticket. Can I have a ticket for a short hop journey? Nākamā pietura – Robežu iela. Atvainot, varat lūdzu prapmīlīt, bērns, ratiņos! Atvainot, varat lūdzu prapmīlīt, bērns, ratiņos! Concentrate on what you're doing. This is unacceptable. Nākamā pietura – Jūrmalas iela.
pietura – salmu tirgus. If you don't start driving you're in such a frenzy. Concentrate on what you're doing. This is unacceptable. Nākamā pietura – Pētera tirgus. Concentrate on what you're doing. This is unacceptable. Sveikiņi, man lūdzu vienu biļetīti. Ej, atvainojiet. A, kur pārējais? Atlikums. Nākamā pietura. Kungu iela. Ratiņos! Pietura Dārza iela.
Good morning. Uważaj, drzwi się zamykają. Driver so annoyed. Making it for more to the inability to... Hey, what do I know yet? Good morning, yes. Good afternoon. After the bumps. One short op ticket. Thanks. The inability to... Pietura. Olimpiskais centrs.
Nākamā pietura – stacija. Are you feeling okay or should I call the doctor? You can barely keep in the lane. Pietura – Metalurgs. Atvainot, varat mūsu rapīni, bet mums ir bērns! Ratiņos! Mēs uz kaut kādas trases uzbraucām, vai? Pietura – Brīvības iela.
Uważaj. Drzwi się zamykają. Nākamā pietura – satiksmes iela. One person, Zone A, please. Young man, there's still some change missing.
πήγε τώρα. Τσιν δεν είναι εκεί. Hi. Nākamā pietura. Pagrieziens uz lidostu. Paldies! Nākamā pietura – dārziņi. Hello. One short-op ticket.
You can barely keep in the lane. Person Zone A, please. Are you not able to sell me a ticket? Pietura, Krobiņas pamatskola.
pietura. Pilskalns.
Uważaj. Drzwi się zamykają.